Jēkabpilī 31. janvārī norisinājās konference, kurā tika pārunātas aktualitātes bērnu tiesību aizsardzības jomā. Konferenci atklāja labklājības ministre Ramona Petrāviča, kura uzsvēra vienu no galvenajiem mērķiem panākt, lai samazinātos bērnu namos ievietoto bērnu skaits. Institūcijās dzīvo apmēram 600 bērnu. Pēdējo 3 gadu laikā samazinājums ir pa apmēram 500 bērniem, šķiet. Tā kā situācija uzlabojās, tas priecē. Ir izveidoti 16 ārpus ģimenes aprūpes atbalsta centri. Centri nodarbojās tieši ar audžu ģimeņu, aizbildņu, adoptētāju, apmācību, nodrošina viņiem arī nepieciešamos pakalpojumus. 2018. gada oktobrī ārpus ģimenes aprūpes atbalsta centrs tika atvērts arī Jēkabpilī, un kopš tā darbības sākuma vērojama pozitīva tendence – palielinās to ģimeņu skaits, kas uzņem bez vecāku gādības palikušos bērnus pie sevis. Citādāk ir ar krīzes audžu ģimenēm, kuru uzdevums ir pieņemt pie sevis bērnus krīzes situācijās un sniegt īslaicīgu ārpus ģimenes aprūpi. Līdz šim ģimeņu interese bija ļoti maza, bet tagad situācija pamazām uzlabojas. Ja mēs runājam par to, ka Latvijā ir ļoti maz krīzes audžu ģimenes, arī Jēkabpilī šī interese bija maza, bet ar šo gadu mums ir dubultots atbalsts krīzes audžu ģimenēm, un līdz ar to audžu ģimenes sāk interesēties. Jā, no 150 eiro ir pacelts uz 300 eiro, un tā jau ir tā motivācija. Tāpat situāciju varētu uzlabot ģimenes asistenta pakalpojums, kas šobrīd tiek ieviests arī Jēkabpilī un kas nodrošinās ģimenēm atbalstu un apmācību sociālo prasmju apgūšanā un bērnu aprūpē un audzināšanā. Lai gan vairākās jomās vērojama pozitīva tendence, labklājības ministre saskata arī problēmas. Latvijā izvēlas adoptēt bērniņus līdz 5 gadu vecumam, un pēc tam gan tā situācija ir gan smaga. Visvairāk ir pusaudži, kas ir institūcijās. Pusaudžus neviens negrib adoptēt, neskatoties uz to, ja arī mēs izveidotu specializētās audžu ģimenes pusaudžiem. Tā problēma būtu tāda pati. Ģimenes, kurās ir pusaudži, tās noteikti tad kvalificētos kā specializētās ģimenes, bet tas tā atdeve nebūtu tāda, kādu mēs to sagaidītu, lai pusaudžus no institūcijām paņemtu ģimenes. Ir arī krīzes ģimenes, šie tādas ir 15, 8 ir bērni un 8 ir tukšas. Liela problēma ir arī ar slimajiem bērniņiem, arī tos diezgan maz izvēlās ģimenes kļūt par audžu ģimenēm bērniņiem, kuriem ir nepieciešama aprūpe. Ir svarīgi nodrošināt bez vecāku gādības palikušajiem bērniem ģimenisku vidi, bet ministre uzsver, ka vēl svarīgāk ir strādāt ar ģimenēm preventīvi, lai nebūtu nepieciešams izņemt bērnu no ģimenes. Tieši tādēļ ir plānota bāriņtiesu reforma un tiek analizēts arī citu bērnu tiesību aizsardzības jomā iesaistīto institūciju darbs. Darba grupa pusgadi ir darbojusies. Protams, šie jautājumi ir ļoti smagi un nemaz tik ātri šie jautājumi nevirzās uz priekšu, bet vismaz šobrīd šis ietvars ir skaidrs par to, ka vispirmām kārtām mums ir jābūt tiem, kas ir vistuvāk tiem iedzīvotājiem, tiem bērniem šajā konkrētajā jautājumā, un tās ir sociālie dienesti un bāriņtiesas, ka šīm darbībām ir jābūt ļoti mērķētām, profesionālām un atbildīgām. Un viens ir tas, ko mēs arī esam konstatējuši, šīs funkcijas šobrīd pārklājas. Nereti mēs kaut ko daram viens, kaut ko daram otrs, un gala rezultātā varbūt tas pareizākais risinājums tam konkrētajam bērnam nemaz netrāpa. Tas ir viens posms, ko mēs šobrīd esam arī paveikuši, un noteikti šī gada laikā ir arī plānots funkcija audits, lai mēs tad skaidri nošķirtu, kādas ir šīs katrai šī piekritīga institūcija šīs funkcijas. Labklājības ministrijā uzsver, ka bērnu tiesību aizsardzības jomā liela nozīme ir visu iesaistīto institūciju veiksmīgai un ciešai sadarbībai, un bērnu tiesību aizsardzības sistēmas pilnveidas darba grupas mērķis ir šo sadarbību padarīt efektīvu. Konferencē piedalījās Labklājības ministrijas, Jēkabpils sociālā dienesta, Jēkabpils bāriņtiesas, Jēkabpils ārpus ģimenes aprūpes atbalsta centra, Jēkabpils izglītības pārvaldes pārstāvji, kā arī citi interesenti. Sandra Paigļkalne, Aigars Zambrāns, Vidusdaugavas televīzija.